Re, viss ēters ir te! Bet šajā dienā pirms 100 gadiem Latvijas satversme tika pieņemta ļoti nozīmīgs vēsturisks datums, viens no mūsu valsts pamatbalstiem, protams. Jā, un tāds mūsdienīgāks skats varbūt šobrīd, kas tas ir. Par to vairāk zinās stāstīt mūsu kolēģi Madara Līcīte. Sazināmies ar viņu. Labrīt! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji! Sarunai par mūsu valsts pamatlikumu satversmi mums pievienojas konstitucionālo tiesību eksperts, advokāts Edgars Pastars. Labrīt, Pastara kungs! Un sakiet, ko jūs par satversmi varat pateikt? Svarīgi un interesanti, kas varbūt palicis nepamanīts vai maz pamanīts? Labrīt! Nu jā, šodien ir 100 gadi, kopš tā ir pieņemta, un tādēļ noteikti būtu svarīgi atcerties galvenos faktus. Pirmkārt, viņa ir savā dzīves laikā gan apturēta, gan atjaunota, piedzīvojusi gan karu, gan diktatūru. Un arī, protams, arī demokrātijas uzplaukumu gan labajā, gan sliktajā nozīmē, it īpaši tad, kad demokrātijas stundas bija jāmācās. Jāteic, ka satversme ir tā pat būvēta, kā latvieši savas mājas bieži būvēja, uzbūvēja pirmo stāvu, otro stāvu nesenāk uzbūvēja. Tā bija arī ar satversmi, kad tika pieņemta tās pirmā daļa, un otrā daļa bija paredzēta, ka viņa tiks pieņemta 22. Gada aprīlī, bet tā arī netika pieņemta. Kādēļ varbūt? Tieši konfliktu dēļ starp deputātiem par to, kādiem būtu politiskiem kompromisiem gan par valsts prezidentu, gan arī par daudzām vēl citām lietām. Un tā otrā daļa bija paredzēta par cilvēktiesībām. Un tā arī satversme dzīvoja bez otrā stāvja, tā var teikt, līdz 98. Gadam, kad jau mūsdienās Saeima pieņēma satversmes 8. Nodaļu, jeb kādreiz tā būtu bijusi otrā daļa. Bet, protams, ir jau ar modernāku saturu. Ja mēs skatāmies uz pašu satversmi, tad viņi ir veidot ārkārtīgi lakoniskā un tādā procedūru stilā. Tur nav garu teikumu par principiem un vēsturi, kā daudzās konstitūcijās. Izņemot to, kas mums parādījās satversmes ievads, kas bija teikt lielākā piebūve, kāda satversme ir veidota kopš tās pieņemšanas, un bija arī izaicinošākā, vai tāda vispār vajag konstitūcija, izskatās, ka izrādījies veiksmīgs risinājums, un tādēļ var teikt, ka satversme šobrīd ir gan procedurāla, gan viņā ir arī kaut kāds stāsts par mums. Ko jūs, kā eksperts, varētu teikt par satversmi, ko varbūt vienkārši lasītājs nepamana? Vienkārši lasītājs nepamana to visu interpretācijas kalnu juridisko, kas reiz skatā šī īsā teikuma. Jo satversme arī jurists, īpaši Latvijā, nedrīkst lasīt tā, ka mēs pieķersimies pie vārdiem, jo katram teikumam ir sava loģika, kas bieži vien nav uzrakstīta, bet viņa balstās teorijā, kas nāk no 20. Gadiem un vēl pat no 19. Gadsimta. Ja jūs šīs teorijas nezināt, jūs nevarat saprast, kas šajā teikumā ir rakstīts. Un viņa nevarīgs lasīt kā krimināla procesa likumu vai kā civila likumu. Satversmes teksts nav ļoti oriģināls, ja tā var teikt. Viņš ir ņemts no Vācijas Veimāras konstitūcijas. Ļoti daudz jūs pat varat atsevišķus pantus redzēt, kā viņi ir pārceļojuši no vienas konstitūcijas otrā un arī no Francijas Trešās republikas. Ir arī vēl no citām konstitūcijām pa kādam teikumam, tā kā mūsu satversmes tēvi lasīja ārvalstu konstitūcijas, lasīja literatūru, bija izglītoti un saprata. Bet, protams, satversme dzīma sarežģītos politiskos kompromisos. Vieni gribēja varas centru parlamentā, citi tomēr gribēja prezidentu kā varas centru. Kaut kas pa vidu sanāca, bet tomēr ar ideju, ka parlaments ir noteicošais. Un tas arī varbūt lielā mērā šis jautājums, ja vienmēr bijis klupšanas akmens satversmē, gan, kad nepieņēma otro nodaļu, proti par šo valsts prezidenta situāciju, gan arī vēlāk 34. Gadā, iespējams, tas bija viens no iemesliem, kāpēc notika apvērsums. Un, protams, šī diskusija nekad nav rimusies no 90. Gada sākuma. Vai satversmē jūs varat atbilst mūsdienu vajadzībām, vai ir vajadzīgs kādas izmaiņas un labojam tajā? Es teiktu, ka satversmē ar savu elastību un vienkāršību ir ļāvusi noturēt tādu kā pirmkārt pārmantojamību starp tā kā tilts starp 20., 30. un 90. 2000. Gadiem, kas bija fundamentāli svarīgs atjaunojot neatkarību. Protams, ārvalstu jurists lasot to varētu teikt, ka viņa ir senīla, ka varbūt vajadzētu, un vietēji atkal cilvēki teiktu, ka varbūt būtu nepieciešams tur jaudīgāks valsts prezidents vai jaudīgāks premjers, lielāka izlēmība, nevajag to proporcionālo vēlēšanu sistēmu, daudz visādu ideju. Es teiktu, ka satversmē ir lietas, par kuras var kritizēt. Bet es neesmu pārliecināts, vai mēs varam kaut ko labāk uzrakstīt. Man liekas, tas, ko mēs jaunu rakstītu no jaunu tagad, pirmkārt, autori būtu dzīvi un teikt, ka viņi tā nebija domājuši, tā liela veiksme, ka viņi vairs nav dzīvi, un viņi nevar teikt, ka nevajag piemēram šādā veidā satversmi. Un otrais, es teiktu, ka tas to politisko
vidi var būt vēl sabojāta vēl vairāk, nekā mēs iegūtu no tās pārrakstīšanas. Tā ka viņa nav ideāla, bet vai mēs iegūtu ideālāku satversmi viņu pārrakstot, ļoti šaubos. Vai jūs, protams, mūsdienās arī netiek sajaukts bieži vien šis satversmē noteiktais varas dalīšanas princips? Redziet, satversmē nav tāds klasiskais varas dalīšanas princips. Satversme tomēr saka, ka nu, parlaments ir varas centrs un tā, viņu attiecības ar izpildvaru ir nu, tomēr vairāk dominējoši par parlamentam. Bet, protams, varas dalīšanas princips ir iekodēts satversmē, gan attiecībā uz tiesu varu, gan ar uz zināmu izpildvaras patstāvību, uz valsts prezidenta, arī dažādām pilnvarām, kur viņš var tā teikt, pieregulēt attiecības starp parlamentu un valdību un arī attiecības, kā noteikti likumdošanas procesu. Es teiktu, ka tas varas balans, ko prasa varas dalīšanas princips ar atsvariem, ar dažādiem līdzvarojošiem mehānismiem, viņš ir ļoti labi ieviests. Varbūt pat pārāk labi, jo es teiktu, ka varbūt viena no tādām kritiskām lietām, ko par satversmi saka, ka viņi liek vairāk domāt un diskutēt nekā darīt. Un tas ļauj mums vairākas reizes nomerīt un cerams, ka izdodas